Ja visu arī mēs arī decimties dienas. Bunga, bunga! Un es izdomāju kaut ko tādu interesantu, ja? Es iedzēršu, ja? Varbūt... es gribu nomučot šovakar Līgavu! Līgavu to Līgavu! Līgavu mēs apļauju! Un viežā mēs uzīdzam par jūsu veselību. Nu, labi jau atkal ticamies. Mani savu Sants Grievs, kas šodien jums te dziedās un spēlēs. Mēs esam pīstīmīs decembra mēnesī. Atīkosim tāļi! Varbūt tā varētu turpināt līdz dučošanai. Ielēvoj klausu! Pēdējais! Pēdējais, ok, varam! Braucam visi mājās, pieteik tusēt, pieteik zēt, braucam visu! Labi, labi, aiziet! Un kas ir, kad ir pieteiks, vai jājās pieteiks? Savu kausu dušu dzēt, un kaimi plotu vēl vidau! Un kas ir, kad ir pieteiks? Varat sēties lūdzu uz Latvijas tās, kas iet uz Rīgas, ko jūs svēdējāt? Kā?